Basketbols ir viena no populārākajām sporta spēlēm Latvijā, bet, lai ar to ieinteresētu arī jauno paudzi, jau 7. Gadu Latvijas basketbola līgu spēlētāji ik mēnesi viesojas kādā no novadiem. Katru sezonu mēs braucam uz kādu no pilsētām, kur aicinām pirmās klases bērnus, uz tādu kā nodarbību, basketbola nodarbību, kur mēs parādām pašas pamatus. Sākam ar iesildīšanos, mazliet driblu. Protams, beigās ir stāfetes. Šīs sezonas pirmā tikšanās nu pat aizvadīta Madonā, kur 2:45 minūšu nodarbības kopā ar mazajiem madoniešiem aktīvi darbojās bijusī Latvijas izlases kapteine, treneres karjeru uzsākusī Liena Jansone. Madona mums ir pirmā vieta, pirmais punkts, tā kā mums priekšā vēl ir ļoti daudzas pilsētas pa visu Latviju, tā kā būs interesanti, un es domāju, ka visās vietās un skolās būs ļoti liela atsauksme un acis degs un bērni gribēs tiešām to bumbu turēt rokās, mest un spēlēt. Nenoliedzam interesi par basketbolu bērnos veicina arī iespēju būt laukumā kopā ar īstiem sportistiem. Šoreiz basketbola kluba Jēkabpils spēlētājiem Oskaru Virsi, Renāru Magoni un Kristabu Miglinieku. Tikpat liela nozīme ir arī sacensību garam, jo ātrākie un veiklākie šķēršļu stafetē kvalificējas superfinālam, kā arī pašas nodarbības dinamikai, neparastumam un dažādu elementu izmantošanai. Mums ir arī Frenkijs, kurš bērniem ļoti patīk. Viņš mums bija aerobasketa talismans, bet viņš turpina mums palīdzēt arī tagadējos un turpmākajos bērnu projektos. Bet kas ir tas pats āķīts, ar ko jūs varat paņemt tos bērnus un ieinteresēt uz basketbolu? Nu, pirmkārt, es domāju, tas atrakcijas jau vienā bumbām basketbolu. Nu, kaut kāda specifiskā jābūt. Tas ir atrakcijas, tu paņem basketbolu bumbu driblē, un viņam tās iemaņas kaut kādas ir. Es tam vecākam aiziem mājās pasaka, es šo no basketbola bumbu darbojos un es gribu basketbolēju. Kāds zīs projekta īstenotāji, šādu aktivitāšu augļu vislabāk manāmi saistībā ar VF Latvijas jaunatnes basketbola līgas rīkotajiem turnīriem, jo kārums kausa izcīņas pirmajiem posmiem šogad pieteikušās jau 124 komandas, kas ir jauns šo sacensību rekords. Iepriekš ir bijušas zem 100, kas ir 80-90 un ar katru gadu tas skaits auga. Tāpēc mēs redzam, ka arī šis projekts dod kaut kādu pienesumu. Savukārt attiecībā uz Madonas novadu jāatzīst, ka liels nopelns šeit ir trenerim Agnim Beķerim, kurš nevien aktīvi atsaucas basketbola savienības rīkoto pasākumu koordinēšanai, bet arī pats ikdienā dažādos veidos cenšas šo sporta veidu popularizēt. Labs pierādījums tam ir aizvadītais pasākums, pēc kura bērnu acis priekā mirdzēja un viņiem jau bija radies savs priekšstats par basketbolu. Basketbols ir tāda spēle, kur var visur braukti un uzvarēt. Basketbols ir dzīves aktivitāte. Pēc šodienas jums gribas pēc sākt nākt arī trenēties? Jā! Es jau trenējos. Es arī trenējos mājās. Es trenējos mājās. Tad Madona drīz varētu būt basketbola galvaspilsēta? Jā!